Es esmu sveicināta Kristus mīļotā draudze. Es esmu sveicināta otrajā svētdienā pēc trīsvienības svētkiem, bet šodien jūs sevišķu uzmanību mēs pievērsīsim Jāņa Kristītāja dzimšanas dienai, proti 24. jūnija, divas dienas aizvadīta notikuma pieminēšanai. Kā mēs svinām mūsu Kunga Kristus piedzimšanas svētkus 24. decembrī, tad vienmēr atcerēsimies, ka 6 mēnešus pirms tam piedzima kāds, kas sagatavoja viņam ceļu, kāds, kas bija kontrakulturāls, kāds, kas izaicināja ierasto, un šajā laikā šodien pārdomāsim arī tradīcijas, kuras mums ir jāsaglabā, un tradīcijas, kurā mums ir jāļauj iet. Iesāksim šo svētbrīdi Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen! Žēlastība un miers, lai jums ir no tā, kas bija, kas ir un kas nāk. Kā ierasts svētbrīžu sākumā, mēs atcerēsimies uz lietām, kur aizvadītajā nedēļā mēs neesam paklausījuši Dieva gribai un esam krituši kārdinājumā, ļāvušies grēka varai. Nožēlosim savus grēkus kopīgi sacīdam. Visu spēcīgais Dievs, sirdžēlīgais Tēvs, Es, nabaga grēcinieks, tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanas un tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, Rūgto ciešanu un miršanas dēļ, es tevi lūdzu, apžēlo mani. Piedod man visus manus grēkus un dod man savas svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Paļāvībā uz Dieva vārdiem, kas mums ir atstāti Bībelē, mēs varam drošām sirdīm, pieņemt šos apsolījumu vārdus, ka viss spēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies. Jēzu Kristu un viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus un dod mums žēlastību, ka mēs atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Āmen. Tas kungs ir mani aicinājis jau no mātes miesām, Viņš man muti devis ir kā asu zobenu. Laba lieta ir tam kungam pateikties, un dziedāt tavam vārdam tu visu augstākais. Paust rītos tavu žēlastību, un naktīs tavu uzticību. Ar desmit stīgu cītaru un harfu, ar cītaras maigajām skaņām. Jo tu, kungs, mani esi iepriecinājis ar savu darbu, es gavilēju par to, ko tavā rokā dārā. Gods lai ir tēvam un dēlam, un svētajam garam. Kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos. Āmen. Gods Dievam augstībā. Lai slava Dievam ir un gods par viņa žēlastību, vairs negaida mūsu bargais sots, bet tēva mīlestība. Nu Dievam ir uz mums labs prāts, jo visur miers tiek sludināts, un naidam nav vairs varas. Tas kungs, lai ir ar mums visiem. Uzklausīsim mūsu kunga Dieva vārdus. Kā tos pierakstījis pravietis Jesaja 49. Nodaļā. Klausieties salas uz mani un sadzirdiet tālās tautas. Kungs mani jau kopš klēpja saucis,
Kopš mātes miesām viņš piesaucis manu vārdu. Viņš darīs manu muti par asu zobenu. Paslēpis mani savas rokas ēnā, viņš darīs mani par urbjošu bultu. Savā bultu makā viņš mani noglabājis. Viņš man teica, tu esi mans kalps Izrēl, tevi godinās manī. Bet es teicu, velties pūlējos, niekiem un tukšībai šķiedu spēkus. Tādēļ mana tiesa pie kunga un mana alga pie dieva. Tagad runā, kungs, kas jau kopš klēpja mani darīs sev par kalpu, lai vadu Jēkabu pie viņa un Izraēlu viņam piepulcinu. Es pagodināts kunga priekšā, mans dievs ir mans stiprums. Un viņš teica, par maz, ka tu esi mans kalps, ka atjauno Jēkaba ciltis un sargā Izraēlu, lai pārvest to pie manis. Es tevi darīšu par gaismu tautām, lai mana glābšana sniegtos līdz zemes malai. Tā saka kungs izpircējs Izraēlas svētais, nicinātam, tautu nonievātam, visādu valdnieku vergam. Ķēniņi redzēs un piecelsies, augstmaņi zemosies, jo kungs ir uzticams. Izraēlas svētais tevi ir izredzējis. Tas ir tā kunga vārds. Un uzklausīsim arī mūsu kunga Jēzus Kristus svētā evaņģēlija vārdus, ko pierakstīs Lūka pirmajā nodaļā. Bet Elizabetei pienāca laiks dzemdēt, un viņai piedzima dēls. Viņas kaimiņi un radi dzirdēja, ka kungs ir parādījis lielu žēlsirdību viņai, un tie priecājās līdz ar viņu. Astotajā dienā tie atnāca bērnu apgraizīt un gribēja viņu nosaukt tēva vārdā par Zahariju. Bet viņa māte iebilda un teica, nē, viņu sauks Jānis. Tie viņai teica, tavos rados nav neviena, kas saukts tādā vārdā. Un tie ar zīmēm jautāja viņa tēvam, kā viņš gribētu, lai bērnu nosauc. Palūdzis rakstāmo dēlīti viņš uzrakstīja, viņa vārds ir Jānis. Un visi brīnījās. Tulīt viņa mute atdarījās, mēle atraisījās un viņš runāja, slavēdams Dievu. Tad bailes pārņēma visus kaimiņus un visā Jūdejas kalnienē runāja par šiem notikumiem. Visi, kas to dzirdēja savā sirdī, prātoja brīnīdamies, kas gan būs šis bērns. Un kunga roka bija ar viņu. Un bērniņš auga un kļuva stiprs garā un bija tuksnesī līdz tai dienai, kad viņam bija jāparādās Izraēla priekšā. Tas ir tā kunga evaņģēlijs. Slavu tev, Kristu! Paldies tev, kungs Kristu, par tavu kalpu, Jāni, tavu ceļa sagatavotāju, to, par kuru tu saki, ka viņš ir lielākais no sievām dzimušajiem. Paldies tev, kungs, ka tu arī mūsu dzīvēs dod šādus cilvēkus, kas mūs izaicina, kas mūs ved, kas mums sagatavo mūsu dzīvēs ceļu Dieva brīnumam un Dieva valstībai. Jēzu nāc, sagatavo arī tu mūsu šodien tava vārda saņemšanai. Kristus, tavā vārdā mēs lūdzamies. Āmen. Lielākajā daļā kristīgās pasaules 24. Jūnijas ir šī viena vīra, Jāņa Kristītāja, dzimšanas dienas, svinēšanas diena. Tomēr mums Latvijas kontekstā šis ir bijis tradīcijām apvīts laiks, nedēļa, kas pilna ar dažādām reklāmām, aicinājumiem un mudinājumiem. Daudzviet mūsu tautieši ar viens vien pagāniskās Jāņas tradīcijas, taču nemazums līgotāji šo laiku saista ar nevienu vien sekulāru tradīciju. Siers, alus, desiņas, ugunskuri, šašliks, dziesmas, papardes un Jāņu zāles. Tas viss mums nāk kopā ar mūsu tautas tradīcijām. Dažas no tām mums ir tuvas, citas apnikušas, vēl kādas tādas, no kurām mēs bīstamies. Ik gadu sociālajos tīklos ap šo laiku sarosās daudzi tradīciju lauzēji, piedāvājot svinēt alternatīvos Jāņus. Tomēr pats nosaukums alternatīvie Jāņi liek domāt, ka pamata Jāņi tomēr ir spēcīga un stingra mūsu tautas tradīcija. Un tādēļ šodien parunāsim par kādu tradīciju lauzēju. Jāni Kristītāji, kurš kļuva kontrakulturāls,
gāja pretim straumei, vēl pirms bija bildis kaut vienu savu vārdu. Jau dodot Jānim vārdu, viņa vecāki lauza tradīciju. Kāda ir dotā vārda nozīme? Kad vecākiem pienāk laiks izraudzīties savu bērnu vārdu, bieži vien šis jautājums kļūst svarīgs. Mani nosauca par Jāni, par godu manam vecvectēvam, ko es nekad neesmu saticis. Kad bija jāizraugās vārdi manām meitām, tas arī bija interesants un atbildīgs process. Kā dot viņām labus vārdus? Kā dot tādus vārdus, ar ko pašas ir apmierinātas dzīvē? Vārdus, kas dzīvē labi pavadīs un kalpos? Kā dot tādus vārdus, kas viņām neliek šķēršļus darbam ārzemēs? Varat neliek kādas acīm redzamas iesaukas un ļaunas palams. Šķiet, ka Jāņa Kristītāja vārdu došanā bija liela nozīme. Visā vecajā derībā mēs varam lasīt, ka vecāki vārdus izvēlējās ar nozīmi, ar jēgu un Dieva pielūksmes formātā. Daļa no Jāņa Kristītāja vārdu nozīmes ir tā, ka faktiski šis vārds Jānis nozīmē Dievs ir žēlīgs devējs. Un tas pilnīgi noteikti ir pierādāms Jāņa paša piedzimšanas stāstā. Neauglīgai mātei žēlsirdīgais Dievs deva šādu Jāni. Otrkārt, daļa no šī vārda nozīmes ir tas, ka vecāki sauc bērnu ticībā, iedami paklausībā uz to, kur Dievs viņus ir aicinājis, tajā, kā Dievs viņiem ir atklājies. Un trešā Jāņa vārda došanas iezīme, ko šodien būtu vērts aplūkot, ir tas, ka tā parāda situāciju, kur tradīcija laušana ir nozīmīga. Lūka raksta, Elizabetei pienāca laiks dzemdēt, un viņai piedzima dēls. Viņas kaimiņi un radi dzirdēja, ka kungs ir parādījis lielu žēlsirdību viņai, un tie priecājās līdz ar viņu. 8. dienā tie nāca bērnu apgraizīt un gribēja viņu nosaukt tēva vārdā par Zahariju. Ir jāuzdot daži jautājumi. Kas tie viņi tādi ir? Vai vismaz kas viņi domā, ka viņi ir? Teksts raksta, ka tie ir viņas kaimiņi un radinieki. Cilvēki visapkārt iespējams tie, ar ko Elizabete pavada savā dzīvē visvairāk tuvā laika. Bet viņi paši domā, ka ir tie, kuri zina, kā šajā ģimenē ir vajadzīgs. Otrs jautājums – kāds viņiem sakars ar Elizabetes dēlu nosaukšanu? Acīmredzot, viņi domā, ka viņiem ir diezgan liels sakars ar to. Viņi pārzina pareizos noteikumus. Viņi ir tie, kuriem ir skaidrs, ka bērnu ir jāsauc tēva vārdā. Bet Dievs šajā situācijā domā citādāk. Viņa māte iebilda un teica, nē, viņu sauks Jānis. Lūka šeit evaņģēlija tekstā mazliet spēlējas ar vārdiem. Jo jau kādu gabaliņu iepriekš aprakstot Elizabeti, viņš lietoja vārdus, kungs ir parādījis lielu žēlsirdību viņai. To atzīst arī kaimiņi un radinieki. Un šis kungs ir parādījis lielu žēlistību ir gandrīz precīza vārda Jānis definīcija. Elizabete, kura jau bija samierinājusies, ka viņa neauglīga būdama nevarēs kļūt par māti, viņa bija pieņēmusi Dieva gribu un ļāvusies tai. Un tagad, kad Dievs bija atklājis savu žēlsirdību, Elizabete vairs nebija ar mieru klausīt apkārtējiem, bet tikai vienīgi Dievam. Elizabete ar prieku uzņēma iespēju slavēt Dievu katru reizi, kad viņa izrunās sava dēla vārdu. Viņa gribēja ik reizes, saucot savu puisēnu, teikt, Dievs ir žēlsirdības devējs. No pieredzes var teikt, Jānis ir labs vārds. Tie viņai teica, tavos rados nav neviena, kas saukts tādā vārdā. Viņiem rūpēja tradīciju pārkāpšana. Viņiem tā rūpēja vairāk kā Dieva slavēšana par viņa paveikto. Vai tad nepietika ar to, ka neauglīgā bija māte? Vai nepietika ar to, ka Zaharija bija brīnumainā veidā kļuvis mēms? Vai ar to, ka visi jau ticēja, ka viņš ir redzējis vīziju, nepietika? Vai starp šiem brīnumainiem notikumiem tiešām bija tik svarīgi, kāds vārds tiks dots šim brīnuma bērnam? Atzīstam, ka arī mēs bieži vien rīkojamies līdzīgi. Brīnuma
Un Dieva darba vidū mums ir vieglāk pieķerties pie tradicionālā un pazīstamā. Un tas iespējams ir tāpēc, ka Dievs nav kontrolējams, brīnumi nav kontrolējami, bet bērniņa vārdu došana, piemēram, gan ir kaut kas labi kontrolējams. Tā var dot varas un iespējas sajūtu situācijā, kur viss šķiet svešs un neskaidrs. Mēs pieķeramies kādām sanām un varbūt nepamatotām ierežām un tradīcijām tad, kad nevēlamies ieklausīties Dieva gribā šeit un tagad, šodienā. Kad negribam meklēt viņa tuvumu, kurā nekad nav tradicionālā. Dievs vienmēr pārsteidz, Dievs vienmēr izaicina, Dievs vienmēr ved citādāk. Tad tie ar zīmēm jautāja viņa tēvam, kā viņš gribētu, lai bērni nosauc. Redziet, šiem kaimiņiem un radiniekiem bija vienalga, ko Elizabete teica. Viņiem bija nekaunība pajautāt viņas vīram, jo acīm redzot, viņa taču ir zaudējusi prātu. Viņa kļūdījās, tā ir tradīcija, jūs nevarat vienkārši saukt bērnu tā, kā to vēlaties. Tradīcija saka, vārdam ir jābūt tādam vai tādam. Augstskolā ir jāmācās. Ģimenes svētkiem ir jābūt tādiem un tādiem. Pēc laulības ceremonijas obligāti divas dienas ir jāsvin. Ierastajai kārtībai ir jābūt. Tik daudz dažādos veidos mēs saskaramies ar šiem. Tā ir jābūt. Tā saka tradīcija noteikumiem. Bet neskatoties uz visu šo tradīciju, Zaharija piecirta kāju, un kaut arī viņa balss joprojām bija mēma, viņš savā sirdī kliedza, viņu sauc Jānis. Paldies Dievam, ka Zaharija nepakļāvās tradīcijām. Tikai tajā brīdī, 8 dienas pēc mazuļa piedzimšanas, Dievs brīnumainā kārtā atkal atvēra viņa muti. Tulīt viņa muti atdarījās, mēli atraisījās, un viņš runāja slavēdams Dievu. Tad bailes pārņēma visus kaimiņus un visā Jūdejas kalnienē runāja par šiem notikumiem. Visi, kas to ar dzirdēja, sirdī prātoja, brīnīdamies, kas gan būs šis bērns. Viņi beidzot bija sapratuši, ka tad, kad Dievs izdara ko īpašu, tradīcijas var nākties nolikt malā. Un beidzot viņi reaģē tā, kā uz brīnumiem ir jārēģē, liecinot, stāstot un izplatot šo vēstu. Visā Jūdejas kalnienē runāja par šiem notikumiem. Kaut kāds it kā neliels notikums pirms vēl Kristus piedzimšanas, tad kāpēc Dievs ar Lūkas starpniecību vēlējās, lai mēs zinātu šādus Jāņa vārdu došanas notikumus? Man ir jātic, ka tam ir jābūt kaut kam no šīs tendences, kas mums kā cilvēkiem piemīt un ir tik ļoti aizraujam ar to, ko vienmēr esam darījuši. Mums vienmēr patīk atgriezties tajā, kas ir pazīstams un ierasts, kā mūsuprāt būtu jādara, un tāpēc, ka mēs nemīlam dot Dievam vietu savā dzīvē. Jānis savukārt ir piemērs, kas arī šodien mūs ikvienu izaicina. Viņš ir kontrakulturāls it visā, ko viņš dara. Viņš ģērbās ne tā kā citi, viņš ēda ne tā kā citi, viņš sludināja ne tā kā citi. Un par šo tik atšķirīgo, tik netradicionālo Jāni Jēzus saka, ka nav neviena cilvēka lielāka no sievām dzimušā par Jāni. Jānis, kura paša vārds nozīmē, Dievs ir žēlīgs devējs, visu savu dzīvi veltīja tam, lai meklētu Dieva gribu. Tvertos pie viņa, lai gūtu savu identitāti Dievā, nevis apkārtējos cilvēkos. Tā Jānis kļuva par tradīciju lauzēju. Jo Dieva griba par viņu bija sagatavot Kristum ceļu. Arī mūsu identitātes centrā, tam, kas mēs esam, par ko sevi uzskatām, būtu jābūt Kristum. Ja mūsu identitāte ir tik ļoti ietīta tajā, ko mēs darām vai kā mēs to darām, neatkarīgi no tā, kas tas tāds ir. Ja mūs paņem mūsu darbības un rīcības, bet nevis Kristus, kuram it kā pieder mūsu dzīve, tad mums būtu jāmaina, nosaukums pie baznīcas durvīm. Mēs varētu būt kāds sociālais klubiņš, varbūt kāda apvienība vai biedrība, bet noteikti ne baznīca. Jā, arī baznīca ir pilna ar tradīcijām, un neviena tradīcija ir tīri cilvēku ievesta, tāda, kur ir veidota, lai būtu skaistāk, ērtāk un patīkamāk.
Arī šīm tradīcijām ir jāiziet pārbaude. Tomēr būsim uzmanīgi, dzirdot vārdu tradīciju, pielīdzināt sekulārās tradīcijas, tās, kas ir radu un kaimiņu priekšstati, tām, kuras mēs redzam baznīcā un draudzē. Baznīcas tradīcija atcerēsimies, ka tās ir veidojušās būtiski pavadot svētā gara klātbūtnei, kur divi vai trīs nāk kopā vienā vārdā, tur pats Dievs ir viņu vidū. Un tas, kā baznīca savas tradīcijas ir veidojusi, ir bijusi svētā gara iedvesmā. Lūka šodien mūs aicina ieraudzīt, ka tad, kad tas kungs sāks vērt ceļu, lai viņa dēls varētu ietekmēt mūsu sirdis, un sirdis arī mūsu tuvāko cilvēku, mūsu kopienas vidū, tradīcijas var neizturēt līdzi Dieva darbiem un brīnumiem. Un tajā brīdī mums ir svarīgi ieraudzīt, vai mēs būsim kā Elizabetes radi un kaimiņi, vai arī kā Elizabete un Zahariju un viņu mazais Jānis gatavi Dieva brīnumam un darbam. Dievs ir žēlīgs devējs. Arī viens no mums to varam atpazīt savās dzīvēs. Taču tas, kā uz to atbildam, jau ir mūsu ticības un uzticēšanās jautājums. Lai Dievs mums uz to palīdz. Āmen.
Mēs lūgsim Dievu. Kungs Kristu, Dievs Tēvs un dārgais Svētais Gars, mēs nākam Tavā priekšā lūgšanā, pateicībā Tev par savām dzīvēm, dzīvībām, veselību un brīvību un katru labo lietu, ko Tu mums esi devis. Paldies Tev, Dievs, ka Tu esi mūs izraudzījis, uzlūkojis un vedis savā valstībā. Paldies, ka esam Tavi bērni, Dievs. Paldies, ka mums ir brīva pieeja pie Tevis lūkšanā. Paldies, ka mums ir svētā gara dāvana. Mēs Tevi, Kungs, pateicamies arī par savu zemi un savu valsti un par mūsu tautu un tautiešiem. Paldies Tev arī par mūsu kultūru un tradicionālo mantojumu. Un lūdzamies, ka Tu svēti un sargi to, kas mūs dara bagātus. Bet sargi no tā, kas mūs iztukšo, ved apgrēcībā un projām no Tevis. Mēs lūdzamies par mūsu tautiešiem, kas šajā nedēļā ir līksmojuši, bet varbūt krājuši sev arī kādas karstas ogles uz galvas. Mēs lūdzamies par mūsu tuviniekiem, kas Tevi nepazīst. Mēs lūdzamies par mūsu kaimiņiem, kas Tevi varbūt noliedz. Mēs lūdzamies, Kungs, ka ik viens Tevi varētu iepazīt. Un tur, kur tas vajadzīgs, sūti un lieto arī mūs. Dievs palīdz mums piedzīvot Tevi vairāk un tuvāk. Un ļauties Tavas klātbūtnes un Tava darba vadībai. Sargi mūs no pieķeršanās tradīcijai, ierastajam, pazīstamajam, tur, kur Tu nāc kā nepazīstams spēks. Mēs pateicamies Tev par Jāni Kristītāju, kas savā laikā gāja Izraēlu tautu sagatavot Kristus ienākšanai. Viņš bija saucēja balss tuksnesī, viņš bija tas, kurš izaicināja apoloģēts pāri visiem apoloģētiem. Un pateicamies arī par tiem Jāņiem Kristītājiem, kas mūsu dzīvē mūs ir izaicinājuši no ierastā un pazīstamā un veduši tuvāk Tev, Kungs Dievs. Paldies Tev, Kungs, ka arī mēs varam būt šādi cilvēki apkārtējo dzīvēs. Aicini mūs un palīdzi mums uzticēties Tavam aicinājumam. Paldies, Kungs, ka caur Tavu žēlstības dāvanām, caur svēto mīlestu vakarēdienā, caur Kristību, ko esam saņēmuši, mēs esam Tavi. Un Tu esi atstājis mūs uzdevumu iet pa šo pasauli, sludinot evaņģēliju visām tautām, visiem cilvēkiem. Un mēs lūdzamies Tavu palīdzību tajos brīžos, kur mēs to darām. Mēs lūdzam Tevi, Kungs, arī par mūsu valsts vadītājiem, par prezidentu, ministra prezidentu, par ministriem, deputātiem, ierēģiem, pašvaldībām, arī mūsu katra viena tiešo priekšnieku. Mēs lūdzamies, ka tiem, ka mēs uzticējis varu un valdīšanu, ka Tu turi viņus pie sevis, turi viņus apsardzībā, sargi viņus no kārdinājumiem, sargi viņus no ļaunā varas. Dod, ka Tavi tautas kalpi var patiešām kalpot tautai. Kristu, Tu pats mums atstāji šo piemēru, kas grib būt pirmais, lai ir viss kalps. Mēs lūdzamies Tevi arī par mūsu garīgajiem vadītājiem, par Latvijas evaņģēlisko luterisko baznīcu, tās dažādām institūcijām un vadītājiem, par arhibīskapu Jāni, bīskapiem Eināru un Hansu Martinu, par prāvestiem, mācītājiem, evaņģēlistiem, diakoniem, lektoriem. Lūdzamies jo sevišķi par šīs draudzes mācītājiem Justu un Linārdu, par viņu ģimenēm, par viņu svētīšanu. Pateicamies Tev, Kungs, arī par kalpotājiem Rīgas Lutera draudzē,
un lūdzamies Tavu apsardzību un svētību ikvienam no viņiem. Mīļais Kungs, mēs Tevi lūdzam, ka Tu visus mūs uzturi vienotā sadraudzībā ar Tevi un vienam ar otru, ka Tu mūs stiprini mūs kopā ar šīm Kristus mīlestības saitēm, ka Tu vieno mūs un palīdzi, lai kādi grūtumi nāktu pastāvēt kopībā, sadraudzībā un mīlestībā uz Tevi. Paldies Tev par vasaras laiku, kas ir atnācis. Paldies Tev par silto laiku un patīkamajām atpūtas iespējām. Paldies Tev arī par atvaļinājumiem, kas daudziem no mums tiek doti. Mēs lūdzamies, ka šis laiks var būt atspirkšanas, stiprinājuma un jaunas iedvesmas laiks gan katram individuāli, gan mums arī kā vienai Kristus draudzei. Kad vasarā parasti norimst mazliet vairāk daudzas aktivitātes un kalpošanas, tās mēs varam būt jaunus spēkus un idejas, kā rudenī atgriezties un Tavam evaņģēlijam, Tavai valstībai kalpot ar lielāku mīlestību, nodošanos un spēku. Mēs lūdzam Tevi, Kungs, ka Tu dziedini tos, kas sasirguši, piecel tos, kas novārguši, mierini tos, kas sērās, stiprini tos, kur ir vāji. Mēs lūdzam Tevi, Kungs, pēc Tavas taisnības un Tavas kārtības arī Ukrainā. Kungs, ka Tu ar savu palīdzību dod Ukrainai uzvaru šajā netaisnīgajā, negodīgajā un nevajadzīgajā karā. Ka Tu palīdzi šo ļaunumu, kas ir uzsākts, vērst par labu. Ka tās dzīvības, kas ir netaisnīgi un pāragri aizsauktas mūžībā, Kungs, Tu ņem pie sevis un Tu apgādā. Ka Tu stiprini tos, kas ir palikuši vieni, sevišķi bērnus, kas ir zaudējuši vecākus, tos, kas ir zaudējuši savus īpašumus un mājas, Kungs, ka Tu kļūsti par viņu aizstāvi un sargu ikvienā situācijā. Mēs lūdzamies, Kungs, pēc Tavas taisnības. Mēs lūdzamies pēc miera, virs zemes, pēc Tavas valstības, šeit, mūsu vidū. Mīļais Kungs, mēs paļaujamies, ka visas grūtības, ko piedzīvojam, nāk mums par labu. Un tomēr arī caur tām mēs lūdzam, ka ikvienos grūtumos un ikvienos pārbaudījumos Tu stāvi mums klāt un vadi mūs tiem cauri, paļāvībā un drošībā, ka neizbīstamies, ka nezaudējam savu ticību, ka nepadodamies. Palīdzi mums, mūsu uzticamais, pestītāji un glābēji, ka dzīvojam Tavā mīlestībā, mirstam Tavā žēlastībā, kapā varam atdusēties Tavā mierā un ceļamies augšā Tavā spēkā, lai iemantotu mūžīgo dzīvību Tavā valstībā, kur Tu līdz ar Tēvu un Svēto Garu viens paties Dievs, dzīvo un valdi, augsti teicams, mūžīgi. Āmen. Un ticīgām sirdīm saņemsim tā Kunga svētību mūsu priekšā stāvošajai nedēļai. Tas Kungs lai mūs svētī un mūs pasargā. Tas Kungs lai apgaismo savu vaigu pār mums un ir mums žēlīgs. Tas Kungs lai paceļ savu vaigu uz mums un dod mums savu mieru, Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Iesim ar mieru un kalposim Kungam ar prieku, pateicību Dievam.